Šaula brīt. Saule tieši acīs, tāpēc brilles. Pakojam vaļā. Kas mums ir? Instrukcijas, garantijas, visādi labumi, kurš parasti nevienam nevajag. Vat pasakiet, priekš kam mums šitāds teji vajadzīgs? Priekš kam? Skūteri nopirku elektrisko. Arī šitāds lādētājs, nu, štepsels, mūsu tirgu. Nafig. Pēc tam skūterim es dabūju iet uz veikalu un pirkt jaunu vadu. Jo normālā vada nebija. Sony vismaz rekur ieliek normālo vadu, ka var lādēt. Lādētājs USB. Tikai kreņķis tāds, ka baterijas lādētājs kā tāds nav. Siksniņa, kur tāpat nelietosim. USB vads. Ok. O, šito gan mēs lietosim. Atstiņa. Nezinu, kāpēc viņas neliek uzreiz virsū, bet nu, jā, labi. Baterija. Cerams, ka tur kaut kas ir iekšā. Maziņa. Jā. Ar šito bišķīt Sony ir nošāvis greizi, jo nu vajadzēja jaunās Z baterijas likt jaunajās arī mazajās kamerās. Lai gan runā, ka esot jābūt labāk. Nu, un te arī pati kamera. Nu ko, tā esam vaļā. Man nekad nav bijis crop Sony, bet o, šitā vajag, labi. Tā, kur mums ir atstiņa? Ā, bet viņš arī reku bez tās atstiņas tīri tā pieklājīgi. Jā, redzi, smuka tā atstiņa ir. O, šito jāpamēģina. Šitā. Nu klausies, pasties kā ekrāniņš. Vlogera sapnis, es teiktu. Hello, guys! Jā. Kāpēc es viņu nopirku? Otru kameru vajag. Nevar ar vienu kameru dzīvot. Un man visu laiku kā otra kamera bija Canons. Tas aizgāja tautās. Kā man šitie besī jāņem nost. Canons aizgāja tautās pie meitenes vlogeres. Un tā. Canon autofokus bija labs. Bet, nu, otru kameru vajag. Tāpēc domāju, pa cik man. Tas ir Sony A7 III. Tad otrai kamerai arī būtu jābūt Sony. Kuras viņu nopirku? Pie dīlera es viņu nopirku. Gribu zināt, kāpēc pastāstīšu. Tā gadījās, ka dīlers man Instagramā uzrakstīja. Vēlējās aprunāties. Un aizbraucu ciemos pirms kādu laiku. Parunājāmies. Un principā viena ļoti svarīga lieta, par kuru daudzi nezin. Lai kā liktos, ka tas dīlers, un kur nu vēl Sony dīlers, un Latvijā, ka tur viss maksā miljonu, un viss tur ir dārgi, un viss tur ir briesmīgi. Nu, bet, protams, plauktā tā cena ir tāda, kāda ir jābūt plaukta cenai. Nu, plaukta cena galu galā nosaka un rekomendē lielais ražotājs. Tāda cena arī tad ir visos oficiālajos veikalos, nerunāsim par internetu veikaliem. Bet oficiālajos kārtīgajos veikalos tev cena būs, un viņa būs augstāka nekā pelēkajos veikalos. Taču, ja tu aizbrauc pie dīlera, aprunājies ar viņiem, parunājies, tad cenu var sarunāt. Un kas pats labākais, tas, ka tā cena uzreiz ļoti kļūst tāda ļoti tuva internetveikala cenām.
Un tajā gadījumā, principā, ja jūs kas pērkat kameras iet pie dīleriem un runāt par cenām un piedāvājumiem un iespējām. O, nekas negrab, tas man patīk. Iet un runāt, jūs visticamāk arī tiktu pie normālas cenas un visi šitie kreisie interneta veikali varētu nobankrotēt pie vēlna. Un mums ir garantija, tev ir atbalsts, tev ir visas lietas. Ajā, Sony nezin, ka es šitādu video taisu. Tā kā tas nav neapmaksāts nekas. Kameras nopirku pats, neviens pēlēt man viņu neiedeva. Tā laikam mūsdienās ir jāsaka, bet nu jā. Jā, bet rekrutātas tiņam ir nemaz netraucē. Nezinu, vai es viņu tā lietošu to kameru. Nu, tās viņu te jau laiks rādīs. Bet nu jā, man jau galvenais viņa priekš fotografēšanas. Nu, jādabon tagad kāds maziņš objektīviņš, lai var arī kabatā iebāst, un tad to kameru varētu vazāt arī līdzi. Baterijā ir kaut kas? Nekā nav, vispār pilnīgi tukša baterija. Jā, nu jāliek būs lādēties, bet kameras mukiņa, foršiņa, maziņa tāda. Būs forši. Nu lūk, ejat pie dīlera, jebkura. Runājat par cenu, par visu, jūs dabūsiet gan cenu, gan labs piedāvājums. Sony, tur vispārībā šitāda čupa ar visu, ko piedabonu. Nopirki kameru, tu dabonu. Kaut kādu Sony fotoskolu bez maksas vienu dienu. Jā, arī tu māki bildē, tev vismaz iemācīs, kā ar to kameru rīkoties, jo nu Sony menu mēs visi zinām ir pilnīgs. Dar aiziet paklausīties, nu, ja nu tu jau neesi sistēmā un tāpat visu zini. Nomai atlaidz, Sony dīlerim ir Sony tehnikas foto noma. Iedomājies, tu to zināji? Es to nezināju, daudzi to nezinu, bet ir. Aizēju apskaties. Kriču tur visi forši un mani... Patiesi pārsteidza tas, cik mums ir forši Sony dīlers. Fuji dīlers mums ir labs. Ar viņiem vienmēr visu var sarunāt un visu tur ir. Vo, Nikon dīlers mums nav. Nu, tur Igaunijā ir, bet jēga no viņa tur Igaunijā, ja to ar viņiem neko jēdzīgi, nu, viss bremzē, viss ir slikti. Nu, vismaz tā bija kādreiz, kad man bija Nikons. Kanons. Jā, laikam vairāk neko pa to neteikšu. Nu, kaut kā tie arī ir iemesli, kāpēc es bildēju ar Sony šobrīd. Ko lai tev vēl pasaka? Nezinu, neko. Veiksmīgi dienu, tiekamies nākamreiz. Spied laiku lapai šitam video, dalies, paraksties. Viss. Čau.